Čau visiem, mani sauc Jānis Zariņš, un ar šo mēs aizsāksim raidījumu ciklu ar makšķeri, tāpat kā es esmu ar makšķeri. Šodien mēs atradīsimies Salacā, C zonā, mēģināsim noķert kādu lasi, un varbūt arī kāds taimiņš trāpīsies. Rīts ir sācies, gaisa temperatūra kāda 5-6 grādi mīnusā, salīdzinot Rīgas nulīti. Ūdens līmenis ir augstāks nekā, teiksim, vasaras mēnešos. Varētu vēlēties zamāku, bet līmenis krītās un visu labi. Ūdens ir tīrs, saucamā kafija nav. Teiksim, apstākļu ziņā viss ir visa ļoti labi. Dienas laikā vēl parunāsim pa pašu upi, par licencēm, par mānekļiem, inventāru, tā kā kaut kā tā. Kaut ko parādīsim, pastāstīsim par tādu starta paku, laša taimiņa copē no inventāra ziņas. Pārsvarā kāds izmanto vidējais 2,90, kāds izmanto 2,70, nu ir arī garāk 3,05 un pat vēl garāk kāti, bet nu garāks pa 2,90 tas šaubos, ka ir vajadzīgs. No auklām, var parādīt pienāk tuvāk, no auklām, Mums ir, man patreize virsū, pēc Japāņu klasifikācijas, 1,5 PE, 4 dzīves lauko. Standartā man ir 2 PE, jo es vairāk pa gauju dzīvojos un ķeru ar šūpiņiem ar bleķiem. Un tad attiecīgi, nu, resnāk auklu, mazāk tu atstās upētos mānekļus. Kāds 2,90 spoles, teiksim, tas segments ir, nu, Vai 3000 vai 4000 izmēra spolas. Nu, šī ir 3000 izmēra spola. Gana jaudīga. Es domāju, ka tās zivs, kas mums Latvijā ir, to jebkura varēs izvilkt gan 3000, gan 4000. Un, ja kādam patīk, asāks izjūtas arī ar 2500. Nākošais. Pavadas klasika. Fluorokarbons. Un, teiksim, kā piemērs ir jauko 1,5, tad es izmantoju 0,35 fluorokarbonu. Nav jēgas iet resnāku, jo, ja tu, teiksim, māneku kaut kur iestādīsi akmeņos vai kokos, nu, karjagā un rausa nost, tad tu nevis norausi viņu, kā standarts ir pie karabīnītes, vai ir izraus māneku, bet tu norausi auklu vienkārši nost, ja tev būs biezāks fluorokarbons. Ja es lieku 2,0 PE auklu, tad es lieku 0,45 fluorokarbonu. Un tad ir dažādi veidi, kā cilvēki dara. Viens ir, kas sien kopā pamata auklu ar fluoriku ar griezulīti. To es nedaru, jo bieži vien gadās, kad ietinot auklu, to karabīnīti sitīsi pa kāta augšējo gredzenu. Nu, attiecīgi tam gredzenam iestāsies beigas, tad man ir universālais mezglus un attiecīgi Es lieku nevis tikai karabīnu, bet es karabīnu lieku kopā ar griezulīti. Nu, visi problēmas atkrīt. Bet, nu, ir dažādi veidi, kāds griezulīti liek augstāk, kāds izmanto šādu sistēmu. Šūpiņi šodien izmantojamie, krāsainie. Mans Salacas favorīts, ņemot vērā to, ka Salacā ir daudzreiz spēcīgāks trauma pa gauju, tad es izmantoju Tobī tipa šūpiņus, kas ir gari. Un ar šauru formu. Vienkārši trauma ir spēcīga, un ja izmantotu tas, kas man ļoti patīk gaujā, tas ir īs. Teiksim, es izmantotu šādu īsu un ļoti platu. Viņam pie spēcīgas traumas viņš sāk jau praktiski rotēt, griezties tā kā rotiņš. Nu, un zivī tas galīgi nebūs interesanti. Tā kā šūpiņus pielasam arī pēc traumas stipruma. Bet, nu, tā ir izveidojis, ka šitā ir gaujas klasika un vienmēr būs. Un šitie vismaz šaurie garie vairāk tomēr ir Salacē. Tas ir par šūpiņiem, ko mēs izmantojam. Končas. Pilns kastītes ar končām. Un tad mums ir
kaut kas mazliet no volbleriem. Daudz nekā te nav. Nā, es ir nekāds baigākais volbleru speciālists. Ir, kas mums te ir. Ir tie paši leišu volbleri, kas ir nosacīti dziļie. Jā, te laikam visi būs kaut kādu vidējo 2 metri. 2 metru dziļumu. Grimstošie, lēni grimstošie. Un jau salacē straujākās vietās. Mēs palaižam volbleris, kas mums sanāk vidējas ar kaut kādu iegrimu līdz 1,5 metram. Ir gan paldošie, gan grimstošie. Tā kā volbleri ir kaut ko pamētās, pamērcēs ūdenī. Bet nu, pārsvarā jau pieturos pie bleķiem tomēr. Tas kaut kā gadu laikā sanācis tuvāk sirdī aizgājis. Loma ziņa arī nekāda problēma. Tā kā tā diena ir iesivus. Divi mums cīnās. Tikko redzējām, ka viena kompānija izvok mazliet tālāk izskatījās pēc mazas līdaks. Zemmēr, ko mums jau ir visa diena priekšā. Staigāsim, mētāsim, meklēsim, kādā brīdī atvērsies. Un tad jau arī gan jau kaut kas tiks izvilks krastā. Un mums ir arī līdaks. Līdaks. 62 es uzvaru. Pa cik mums ir maisa, tad līdaks vēl tālāk. Vispār ir maliķiem patreiz. Prieks ir tas, ka viņi krītas. Krītas? Nu, pagaišu gadu jau bija stingri mazāk nekā iepriekšējo gadu. Mm-hmm. Jo redz, kas notiek aktīvi jau, mēs runājam par to. Aktīvi iesaistās vietējai dzīvotāji. Un lūgums arī īstenībā ir aktīvi iesaistīties visiem makšķerniekiem. Kas kaut vai atbraucis ir tāpat apskatīties, kā notiek nāc, ja viņš kaut ko pamana. Informāciju uzreiz vajag dot, jo mums ir bijusi tā, ka tā informācija atnāk. Bet novēlot, jā. Nedēļas vēlāk. Un tas jau vairs neko nedod. No jā, tas ir pavēlu, jā. Par tām licencēm, kad iespējams nāks tās nedēļas licences klāt. Jā. Kāds tur tas viss storijas ir, teiksim, tā? Storijas ir tāds, kad mums ir nolikums ir gads. 22. Janvārī pagājis, nolikumu reizi gadā mēs varam mainīt. Izstrādājot šo nolikumu, parādījās jauna tendence no makšķernieka puses, kas ir ziemā, kad ir ledus uzsals, lai vobli ir iekšā no āliņa pēc no, dienas makšķerēšanas licences, nevis laša ķeršanas licences. Nu, tā ir tā pirmā lieta, kāpēc mēs viņu varam vaļam, kāpēc mēs viņu gribam precīzāk noraksturot, kas ir zemlētas makšķerēšana un kā izvarīties redzot no tās te situācijas. Nu, kas bija, jā, kad nav daudz šo makšķernieku, bet ir indivīdi, kas grib parādīt to. Nu, tāpēc mums ir, redz, mums nolikums ir 40 lapuses, ja? Nu, jā. Zviedrijai 4 teikumi. Un visiem viss ir skaidrs. Nu. Tur bez liekiem jautājumiem. Nu, visiem tāpat visi ir skaidrs, kas ir jādara, jā. Mums ir jāraksta. Jāraksta ir. Mums ir vairāk nolikuma aizliegts nekā atļauts. Nu, jā. Nu, tā ir. Nu, lūk, un tas ir tas, un tad mēs vēl plānojam atvērt šo makšķerēšanu ar 1. Janvāru visās zonās. Tāpēc, kad sanāk jau otro gadu, kad ir A zona aizsalus, no, makšķernieks ir neapmierināts. Mums ir jāklausas, kad mēs vai nekad riski sasalt. Nu. Vajadzētu tā liceņu štirniecībai būt piesaistītai laikapstākļiem praktiski. Jā, bet tas jau arī ir diezgan tāds diskutabls jautājums, jo mīnus 3 grādi var būt salacgrīvā, bet mīnus 7 var būt šeit vai mīnus 15 var būt. Nu. Protams, mainās. Tā starpība mēs tāpat arī no rīta braucām no Rīgas, bija 0, šeit mīnus 6. Nu, rūc. Tā varētu būt no nākošā gada 1. Janvāra. Jā, mēs strādāsim, nākamnedēļ cītīgi jau sāksim kaut ko darīt pie tā nolikuma. Jo mums ir kaut kādi pieredze rāda, ka 3 mēneši vajag, lai apstiprinātu. Nu, kamēr iziet visiem cauri bioriem, varam. Un ar pirmo nekad nevar trāpīt, tas ir vairāk skaidrs. Par nedēļas licencēm? Nedēļas licences arī domājam ieviest, jo ir interesanti gan makšķerniekiem, gan arī vietējiem uzņēmējiem. Jo makšķernieks pirmkārt var atvaļinājumu paņemt sev nedēļas licences un noziedot to nedēļu upē. Un vietais uzņēmējs var kaut kādu naudiņu vismaz iegūt. Ne jau katru dienu brauks uz Rīgu, ir jau kāds, kas brauks, bet ir kāds brauks no Ventspilsnes, paliks šeit. No, paliks šeit. Un tādā veidā mēs arī attīstam
vietējo uzņēmēju darbību. Tad. Uz nedēļu atbrauc, tad nodzīvo forši. Tieši tā. Galvenais ir radīt apstākļus. Nu jā, daudz arī lietuviešu raksta, ir arī, nu labi, tagad Krievija, tas ir cits temats, kad viņi gribētu atbraukt. Nu viens ir, ka fiziski nevar tās licences tagad dabūt. Nu, es nopirku šai zonai 2 mēnešu atpakaļ licenci. Nu, lai tagad tiktu. Nu, viņi tur vienkārši nevar nekādīgi saplānoties. Un dēļ vienas dienas viņam braukt uz šeien. Nu, viņš atbrauc no Lietuvas, nu, pa nakti un aizbrauc. Viņam izdevīgāk tad būtu, ka viņš var nedēļu kaut vai te nodzīvot. Nu. Tieši tā. Un no licenču naudas jau nerodas baigie ieņēmumi. Licenču nauda ir apakaļ upē, bet tas, kas nāk pievienotā vērtība, šī nakšņošana, ēdināšana un servisu, ko var sniegt cilvēkam, ko viņš izmanto no tās naudas, jau var pēc tam kaut ko attīstīt. Tā jau ir lielākā daļa. Blakus skartā Svētupe. Skartā Svētupe ir nolikums apstiprināts. Jau ir apstiprināts, jau, jā. Mūsu licencētā makšķerēšana. Arī nu, nākošā gada 1. Janvāra jā. Svētupē ir licencētā zona. Jā. Kā tur būs kārtība? Godīgi sakot, nezinu, mēs neesam. Tur ir organizētāji, tur ir Svētupes aizsardzības biedrība, kas tur ir sava biedrība. Jā, tur ir sava biedrība, kas ievies arī licencēto vēžošanu, tā kā 20. Gadā. Vai ne, 21. Šogad bija 1. Gada, vai ne? Jā. Šogad bija, ne, pagaišajā gadā bija 21. Gada bija. 21. Gadā bija licencētā vēžošana, un tagad būs licencētā arī makšķerēšana Svētupu un Jaunupi. Pēc bio veiktajām pētījumiem tur dominē, sāk dominēt Augštecē arī laši. Ir, jā. Kas ir labi. Ir. Kas ir labi un ko vajag arī nosargāt. Tur viņi ir. Tur viņi ir, jā, tieši tā. Un tā kā reiķinot to, ka tur ir upe maza šaura un tās vietas ir tik, cik viņus tur ir, tad nu, viņus tur var. Nu jā. Var izstrādāt. Tieši tā. Un ir. Pār skaitītāji. Saskaitīt zivis tik, cik viņas ir saskaitīts. Daudziem ir viedoklis, ka varbūt ir nepareizi skaitīts, kas aprindājas ir, ka nevar būt tik maz zivi. Citi uzskata, kad atbilstoši, kā ir īstenībā, varbūt pēc jau nodotajām licenžu atskaitēm, teiksim, salīdzinot pagājušo gadu, vai tie dati, nu, aptuveni vidējais kaut kāds varētu sakrist ar to, ko skaitītājs ir fiksējis. Nu, kad ir šogad mazāk, teiksim, to zivju. Man patīk teorija, ka nav pareizi saskaitīts. Nu, ir, tas ceļo, tas ceļo. Tā ir teorija, bet es tieši braucot uz šajien, domāju par to, tieši par to skaitīt, ka noteikti mēs runāsim. Nu, tas ir tas, un, kas... Un fakts jau ir tāds, ka neviena upe, es nezinu, šāda veida konstrukcija to skaitīšana, neviena upe, kur ir šāda veida aizaugums, es nezinu, kur skait laši, nu, nav tāda upe. Un neviens nevar apgāst to, kas ir saskaitīts. Un neviens nav pierādījis, ka garam kaut kas ir aizgājis. Bet fakts ir tāds, ka tad, kad ūdens līmenis pacēlās un lielā tā zāla nāca, un kad mēs ņēmām skaitītāju ārā, mēs paši redzējām, ka... Ka bija nākošais cēliens. Ka bija tas cēliens, jā. Šogad bija, pagaišajā gadā bija īpašs rudens ar to, ka ļoti zemes ūdens līmenis nebija lieti. Un līdz ar to tā zīva nenāca. Kā bija pirmais ūdens līmenis piecēlās, tā uzreiz bija kaut kāda. Cik bija 30 laši jādien? Vai 40 zivs dienā, kas ir normāli, kā tā tam ir jābūt. Tas, ko mēs esam piefiksējuši no 20. Gada licenzēm, cik daudz, man visu laiku jūt, 21. Gada licenzēm, cik daudz ir noķerts. Bija tos skaidrs, mēs likām. Viņi bija, tur bija... Viņi bija iespaidīgi. Iespaidīgi, tur bija 1600 bija... Kopā zivs, jā. 700, man liek, pāri laši un kaut kas ar tiem taimiņiem bija. Nu, bet skaitlis iespaidīgs. Skaitlis iespaidīgs. Un tad ir jāatcerās pagājušā gada spilgtākais notikums ar lielāko taimiņu. Divreiz noķerto. Divreiz noķerto trīs dienu laikā. 150 metra nu, vienā posmā. Lokācijā. Tad mums ir, man liekas, atbilde arī, kāpēc mēs makšķernieki tik daudz noķeram. Nu, pagājušā gada tas bija iespaidīgi. Jo arī telemetrijas pētījumu veicot, mēs ar makšķeri noķēram, katru dienu mēs bijām pie upes, mēs noķēram 10% no ienākošajiem zivīm. Nu, salīdzinot skaitītāji. Salīdzinot, kas pa to laiku izgāja savu skaitītāju. Cik sanāk tāds marķētās zivs patreiz? Tā, mēs viņus noķēram 14, jā? Ar 14 makšķeri un uz zvejnieks iezīmē 25.
Nu, un attiecīgi viņam seko līdzi. Nu, viņam katru nedēļu brauc un seko līdzi, jā, bijors ar antenēm un fiksē, kur viņi kustās vai nekustās. Par skaitītāju konstrukciju esam noteikti pārliecināti, ka šāda veida konstrukcija arī turpmāk būs. Viņa šo aizaugumu, kas nāk lejā, visu tos zars un zāles mas tur. Vienkārši mēs izņēmām to skaitītāju ārā daļu tā, ka viņš jau ir pats vērtīgākais tajā, visu tā elektronika jau ir vērtīgākā, un lai nav problēma. Bet šogad mēs nedaudz to skaitītāju pabūvēsim tādu, kā nedaudz resnākiem mietiem ar lielāku starpu. Lai tā zāle dabu bišķi izskriet cauri. Un tad attiecīgi varbūt ir ilgāk viņi tur. Un tad attiecīgi ilgāk, jo tas ir tas brīdis, kad mēs izņēmām ārā, vajadzēja viņam skaitīt. Bet nu, pie tādas masas, kas nāk lejā, nevar. Nu, jā, nu, tas nav iespējams, jo neģi taču zvejnieki jau arī to tāds, ka pēc neģi taču zvejnieks ar simtiem gadu jau zvejo vienu tādu pašu veidu konstrukciju. Tāpēc cits jau nav. Nu, jā, nekā cita nav pie tā jo, arī paliek. Nu, tu nevar dabai pretī stāties. Un kā jau zinātnieks saka, kaut kāda veida dati arī jau ir dati, ja viņi ilgstoši, nu, piemēram, 7-10 gadu griezumā ir šie dati. Nu, tad var kaut kādu vidējo izvilkt ārā. Tad var vidējo izvilkt ārā. Izmēri ļoti iepriecināja, izmēri kādi nāca metrs un uz augšu, 1,26 m. Bija pat jā, 1,20 m. Nu, pat bija tādi, ko neizmērīja. Jo viņš ir tik resens, kad programma nespēja izrēķināt, cik viņš ir garš. Nu, tad tie tur varētu būt 1,30 m. Nu, var... Virs, nu viņi tādi bija, ka caur to ekrānu izpelda galvu, jau ir cauri, ka tikai asti parādās. Nu, tur iespaidīgi divi tādi papienāca, nu, kur viņi ir, vai viņi ir, savu darbu viņi izdarīja, bet vai viņi ir atgriezušies jūradies, vai, ka tas viņam varētu būt, ka bija pēdējais nārsts. Bet visi jau kā makšķernieks jau grib, jebkurš grib ķert lielāko. Nu, protams, jā, trofejs. Trofejs, jā, tieši tā, un tāpēc, ja mēs šis ķer un atlaida lasi, ja mēs šādi te darbosimies, es domāju, kopā visiem makšķerniekiem, es domāju, ka mēs tā panāksim to lielāko zivu, jo ir 2, 3, 4 nārsts arī kādam ir. Nu? Jā, te jau arī paši makšķernieki diezgan visu regulēja, kaut tas pats satiekās stāvlaukumā, kā bija pagājušo gadu, mēs atbraucam, nu, mēs zinām, 8 cilvēki, 8 licences, ja. Skatās, vēl te ir 2 pa daudz. Nu jā, un tas jau... Man... Viens uz otru saskatās. Divi iekāpja aizbrauc prom, nu, viss skaidrs. Man prieks, ka tā tas notiek, jo ne jau tikai apsaimniekotājiem ir jārūpējas pa upi, bet arī pašam makšķerniekam. Pašam makšķerniekam arī, un tas tā kā mēs pagājušajā gadu uztaisījām šo talku zonā. Tad, kad mēs savācām tos atkritumus, tad man ir skaidrs tas, ka nu ne jau makšķernieks met head and shoulders pudeli ārā. Nu, tas un ne jau jā. Viņam ir čības kājā, vien čība nokritus un aizgājas. Un tas ir viss no laivošanas, no vasaras pasākuma. Tas ir, jā, tā ir vasara. Un tā ir problēma, ar ko īstenībā būs visu laiku. Mums jācīnās, ka sabiedrībā ir jāstāst, ka zemē mēs nevaram savus atkritumus. Vai arī tad ir jāsavāc. Vēl jau ir problēma tā, ka viņš atbild man tā, ka tas laivotais visiem ir labi. Es jau savākšu, bet tu saproti pats, ka ja es braucu no Burtnieka ezera 2 dienas, man tas atkrituma aiz jau vasara sāk smirdēt. Kaut kur viņš ir jāaizliek ārā. Nu, tā tad mums ir šī teritorija, sarkanās klints arī ir mūsu apsaimniekošanā, starp citu. Jā, šis jau miskasts ir viss. Un miskasts ir, un mēs arī plānojam tādas, kaut kādu nākotnē tādas spots uztaisīt, kur šie atkritumi būs. Garu upi jau. Jā. Nu, protams, tas ir nevien ar vietējo zem īpašniekiem jārunā un tā tālāk. Kaut kādu nākotnē to mēs uztaisīsim, lai visi ir tā civilizēti. Tas sanāk, teiksim, salīdzinot patreiz nodotās atskaits ar pagājušo gadu. Nu, protams, janvārī bija A-zona ciet, praktiski ciet. Kāda ir situācija? Ir vairāk zivju, mazāk zivju? Godīgi sakot, taimiņu ir pagājušajā gadā ar taimiņiem bija tā, kad visu laiku bija lases dominai. Bija tā, jā. Skaidziņā un taimiņš bija mazāk. Šogad ir taimiņš vairāk, kas ir vismazāk uzskaitīts. 90 taimiņas uzskaitīja tikai. Skaitītājs, jā? Skaitītājs, jā, bet noķertīja uz doto brīdi 130. Tas sanāk, tas viss, tas lielais nāciens ir bijis pēc tā, kad ir noņemts. Jo Korģē un Noriņā nāci sākās tikai pēc tam, kad mēs izņēmām skaitītāju, tad parādījās taimiņi tur. Nu jā, ja saskaitīts ir tik, un nu, pēc fakta jau pēc licencēm ir tik. Pieņemot iespēju, ka kāds var būt nenodot precīzi vēl to licenci, bieži vien aizpild nav loma, nodot nulīti. Jā. Tā arī ir tāda bišķa problēma. Tā ir bišķa problēma, bet es domāju, ka tas jau, ja mēs sabiedrībā to stāstam, tad jau cilvēks arī saprot. Nu, viņš jau pats arī grib nākt un ķert. Ne, ja viņš vienreiz atbrauc smūžā uz lasu
un vairāk nebrauks nekad, tad varbūt tā nulle arī neko nemaina, bet ja viņš brauc regulāri to nulle raksta. Un ja tu vēl publicēji soctīklos, kas ir pierādījies, ka soctīklos saliek tik, tad paskatās pretī licenci, kaut kas neiet kopā. Nu, tieši tā, un jau vēl uzraksta apakšā komentāru, un tad tevi izdzēš, nu tad, tad viņš saprot, ka viņam seko. Nu. Šogad būs lašu kaus. Pagājušo gadu izlaidās, divus gadus izlaidās dēļ Covid apstākļiem. Jā, dēļ Covid apstākļiem šogad viņš būs. Esam vakardien nosūtījuši uz valsts vidas dienestu apstiprināšanai nolikumu. Saskaņošanai. Jā, un pēc tam uz dabas aizsardzības pārvaldu, un tad mēs izsludinam oficiāli, kad viņi ir, nu, lai ir viss mums paraksta apakšā, kā mēs varam organizēt. Kad reģistrācija sāksies? Tik līdz man atnāks no dabas aizsardzības pārvaldu, tā uzreiz mēs liekam, internetā sludinam ārā, ka ir dalībnieki bija 40 vai 60? 40. 40. Arī šī ir tā tēma, ko jaunajā nolikumā mēs palabosim noteikti, ka mēs uztaisīsim divus mačus vai divus dienas pēc kārtas vai kaut kā tā, lai lielāk bišu to publiku dabū. Nu, vai viena diena 1.40 un otru dienu 2.40. Jā, kaut kā tā, tāpēc, kad redz tāpat igauņi, lietuvieši, ir, nu, viņiem patīk salats. Nu, viņi nu ir, tas ir. Un arī šeit... Es domāju, ka šeit 160, piemēram, arī startētājs varētu dabūt. Nu, dalībnieks. Protams. Nu, redz, domāju, visi jau grib. Ne tikai, ne tikai vietējus, bet arī no tuvākajā kaimiņu valstī. Par to jau ir runa. Nu, ar kaimiņiem arī jādrodzēs. Nu, kad reģistrācija atvērsies, tas pēc principa, kurš pirmais paspēs, tas arī piereģistrēsies. Nu, protams, mēs pārbaudīsim, vai nav bijis pārkāpums, ja viņam vēsturiski bijis pārkāpums, tad viņš mums tā nav viņš, vajadzīgs. Viņš netiks. Tā mums viņš nav vajadzīgs, jā. Nu, šis ir tas brīdis, kad, ja tu esi godīgs, nu, tad tu godīgi arī var startēt. Nākošu gadu sezona būs lielāka. Un sezona būs lielāka, jā. No dzelz tilta līdz ķeļiniekiem. Ķeļinieks visi zina, nu, viegli būs novilkt strīpi. Nā jā, robeža. Un šogad arī mums ir jāievieš nolikumu, mēs izmainām, tad mēs arī ieviešam arī mājaslapu attīstam savu, līdz galam salacu punkts ir aprīlī solās, ka būs gatavi. Tur būs arī latviešu angļu krievvalodā, lai ir ārzem braucējs. Nu, jau attiecīgi orientēties uz turismu no tieši tā. Ārvalstiem. Tieši tā. Ļausim visi, kas apmeklē mājaslapu, paskatīties arī, kas notiek upē. Tas ir upē, varēs kaut kāds, nu, tā kaut kāds sektors redzēt. Jā, jā. Un, nu, tad, un tad arī būs ļoti viegli saprast, tajā decembrī pēdējā vai pirkt vai nepirkt tur licences. Tas ir kruta, klausies, šī tas nu, ir labs. Un vēl jau ir kas, kāpēc mums tas, tas varbūt ir tā priekš tā makšķernieka mazāk, vairāk ir priekš tā, kas notiek ar malzvainiecību. Jo tas... tu jau nezini, malzvainieks nezini, kurš no kuras pasaules mal kaut ko redz. Arī, arī. Jo tagad ir, teiksim, kā ir Gauju, tu skaties, ir, nu, slēpošanas trases gar Gauju, ja? Jā. Un tu zini jau, ka tanī slēpošanas trasē ir tāda kamera, kur var redzēt upes posmu. Ah. Un tad tu loģiski iekšā skaties, aha, tur ir vēl ledus, skaties nākošo kalnu. Nu, un tad nu, nu zondē, kur ir, bet arī nav tāda, nu, ka tu var visu redzēt kaut kāds upes posmu, kas tur notiek. Nu, teiksim, šogad jau atrisināt bišu problēmu A-zonā. Jā. Nu, paskaties, nu, tu redzi, tur ir ledus, nu, nepērst to licenci un pēc tam nebrauj, nu, ka tur ir ledus, nezināju. Tieši tā, un tāpēc arī tas iemesls ir, kāpēc mēs visu četras zonas vēlamies atvērt, lai ir alternatīvu kaut kam ir kaut kur. Pirmā zona vienmēr aizsals A zona. D zona būs pēdējā. Nu, straujumi visi tie. Tie būs pēdējie. Nu, tad. Un tāpat tur, tā ziemā tur ir labi rezultāti. Tā A zona arī, protams, tur visu laiku ir labi. Bet, nu, ja viņi aizsals, tad nevienam nav. Tad nevienam nav. Un tālūk kaut kā. Kā apsaimniekotāji kopā ar bio vēlamies, ja makšķernieks noķer iezīmē to šo telemetriju zivi, lai nofotografē. Viņam spurā sanāk antēniņa? Vai... Spurā viņam ir antēniņa un vēderā viņam ir iegriezums un karājas tāda 10 līdz 15 cm tāda mīksta antēna. Un tādā vietējā, kur viņi ir noķert un manā copē atskaitā iesniek to vismaz, tad pēc tam jau man copa, tad mums nodos šo informāciju. Viņam tad ir bildi jāiesniedz? Būtu vēlams bildi jā par to telemetriju, tas nav vienreizējs pasākums, tas būs ilgstošs. Nu, attiecīgi skatīties, atgriežās, neatgriežās. Tieši tā, tas jau ir interesanti, jo patreiz salacā nav neviens pagājušo gadu. Ruden bija vienīgās zivs, ko iezīmēja vispār salacā kaut kādā veidā. Gan mazuļs, tos, kas ar elektrozveju vasarā tos iezīmēja ar speciālu krāsu. Un iezīmēja arī ienākošos lašs, redz tos 20 gabals. Tas ir, ja mēs noķeram iezīmēt zivu, ziņojam, kur, kad? Jā, nofotografējam, palaižam.
Cenšamies noķert vēlreiz. Jā, dabūt vēlreiz, jā. Parādīsim, ko bieži dara cilvēki tiešām nepareizi, kuri izmaitojas, teiksim, spinningošanā varbūt, nezinu, iesācies, varbūt, vai vienkārši es pirmo reizi lašiem neesmu neko lasījis kaut kādu informāciju, vai vienkārši es nopirc licenci, atbrauc, tev ir kaut kādi bleķīši, kaut kādi goblerīši. Kas ir, nu točinu, nu ir pilnīgi galīgi garām, ko var itin bieži redzēt pie upes. Tad ļoti bieži paņemsim bleķu vādīti. Tā, kas zivī garšos, labi. Pamēģināsim noraut šitā. Jā. No, arī variants, jā. Nu, labi, šito tu būs. Noņem pārķis no stīvi apstīties, kas ir grunti notiek. Pirmais, labi, laižam uz šūpiņu. A, vobori bišķi savādāk tomēr, bet, nu, princips tāds pats, kā arī ar šūpiņu. Iemetam, tur, ko mēs gribam iemest. Pa lielam, ko es tālāk daru? Es vairāk vispār neko nedaru. Siemetu, kāds ir samērā mīksts, un viss tā informācija, kas notiek ar šūpiņu, viens var redzēt pēc spīces, ka šūpiņš spēlē, otrs tu, protams, to visu jutīs rokā. Tu jūti, ka viņš iet pa straumu, ka varbūt kādā brīdī uzsit pa grunti, pēc idejas visu jūti. Un bieži vieni, kad cilvēks atnāk, un viņš sāk spinningot. Tas ir izdara iemetienu, un mēs sākam uzreiz vilkt. Nu, tas manuprāt, ir galīgi garām. Cita lieta ir, ja ir lēna strauma, vai, teiksim, tāds šūpiņš vai vobleris iet kādā atstraumē, ka viņš praktiski ir apstājās, un tu jūti, ka tev tā vibrācija vairs nav, tavs māneklis ūdenī nespēlē, tad jā, tad var lēnām pietīt spoli, pavisam lēnām. Un vobleri, bet pa šūpiņiem runājot, mēs teiksim, esam pie upes, nevajadzētu mest pret straumi. Nu, to sapratīs varbūt pēc pāris metieniem, ka visu norals. Un tu vajadzētu mest, no, labi, šo var mest praktiski 90 grādos, bet mēs metam ieslīpu. Ja teiksim, taisni pretējais krasts, mums ir 90 grādi, tad, nu, palaižam, nu, 45, 60, bet laižam viņu ieslīp pa straumi, un viss notiksies, bet es laikam kaut kāds zāles jau uzkabināju. Viss man tā liekas, man ir zāle. Vai apmetās. Pēc idejas visu to informāciju kāds iedod rokā, un tikai retos gadījumos tā vajag pašam kaut ko pietīt uz spoli, lai dabūtu to spēli. Nu jā, aizgāju pa grunti, noķēru bišku zāli. Nu, šis arī būs tāds, ko straumu piespiedīs, viņš ir īs un plakans. Te tik dziļa vieta nav, bet nu var pamēģināt. Iemetam. Var mazliet pievilkt auku. Un visu pārējo tevi izdara tas māneklis ūdenī. Un visa informācija tevi kātā. Tev, teiksim, nevajag izdarīt tā, ka tu iemet, un tad, es nezinu, lēnām vēlc kaut ko, vai, nu, to, ko mēs daram no krasta vai no laivas, tur spinningojot, nezinu, asari zandartu, funam zandartu, ne, līdaku. Ka, nu, mēs spinningojam, jā, mēs iemetam gumijas mānekli, velkam. Ja tas ir vobleris, tad kaut kādu animāciju Twitchā pieņemsim. Nu, tad šeit tas nav jādara. Praktiski, nu, nav vajadzīgs. Cita lieta ir, jā, ja ir lēna strauma, un tu jūti, ka tauts mani, kas vienkārši planē, bet viņam nav tā spēle, nav vibrācija,
Tad attiecīgi var sākt ar spolu, vienkārši viņu lēnām tin, un tu jūti, ka tev maneklis atkal sāk spēlēt. Nu, tas pats arī ir vobleriem. Pēc ir gari, mīksti, elastīgi kāti. Viens, ka viņa labi, var spēja labi zivi izvadīt. O, pastēs, mana pirmā šodienas trofēja. Kas tas būs? Ei, tu nost. Pastēs, o, kas šitas bija designed by Dmitrijs, 24 grami. Tas, ko braucām. Ekam rimies. Ej, tu nost! Bez mērojums nepaņēma no somas. Ir. Jā. Tur. Ej, tu nost, paskaties. Maneklis ir ārā. Vēl kam ārā mērlenta. Metrs desmit. Nē, metriņš. Negribu. Ot kā šito čempi nutenī kausā, kā to izdarīt vienam? Tas taču nereāli. Cik ir metrs? Ir metrs precīzi. Dusmīga. O, nu, tā arī viss tā notikās. Pasti viņu dabūjusi. Labi. Patur viņu uzreiz nelaid, vai viņu atjēdzās ūdenī. Vo. Viņu baigi žiperīgā. Yes! Labais apsveic! Nu, sanāk, salacā ir zivis, ne? Divas vienā vietā. Labākais piemērs, ka nevajag, nezinu, 500 eiro vārtu ekipējumu. Kāds varbūt pateiks, ka dūlē, bet tas ir fakts. Nu, noķert man metru. Patīk, es ķeru. Jā, noķert metru var, blin, ar sotas kātu gan arī. Nu, ja paveicās. Bišku. Super, labais.